Paula motocikls, ar kuru izcīnīts pasaules čempiona tituls, šobrīd vēl novietots goda vietā mājas pagalmā. Kā dzīst motobraucēs, tad tikai tagad sākot tā īsti aptvert paveikto. Tad vēl varbūt es nebiju to visu tā aptvērs, bet nu, tā kā parastā gonkā gandrīz, ka uzkāpa piedestālu, nekas īpaši nebija. Es uz turienu arī braucu ar mērķi uzvarētu un centos darīt visu, lai arī tas notiktu. Par augstajiem dēla sasniegumiem, kas ir pēdējos 6 gadu nemitīga darba rezultāts, neviltots prieks un lepnums visai ģimenei. Kad uzzinājām rezultāts, tad visiem asars birst, bet nu, un tā pacēlums sajūta, un tas jā, nu, ir piepildījies, man gribas teikt, tēta izvirzītais lielais mērķis. Mamma teica, ka sēdējām asarām acīs, ka teica pazanī, mamma tā jā, ir, un teica, jā, ir arī otrā galā jau šņukstāt. Grūti to vēl saprast. Atceroties sacensības, tad grūtākais bijis izturēt 30 un vairāk grādu karstumu, kā arī retināto gaisu, jo Cingolī trase atrodas 700 metru virs jūras līmeņa. Neraugoties uz to, Pauls pēc pirmā brauciena 80 sportistu konkurencē izvirzījies līderos. Bija jābrauc ļoti ātri pa kalniem uz leju, jo bija tur visi braucēji bija gandrīz 20 kg vieglāk pa manīm. Moči visiem iet aptuveni vienādi. Un pret kalnē viņi pamūk no manī, bet no kalnē man jāvelk viņiem klāt. Un galvenais bija izturēt visu braucienu. Divi franči, kur pirmajā braucienā vai nobrauc, Paulam nostājās pabām pusītēm, mēģināja Paulu nospiest startā. Bet Pauls izrādījās tomēr letiņš. 1. septembrī Pauls Jonas uzsāks mācības Kalvenes pamatskolas 8. klasē. Taču nākotnes plāni puisim ir ļoti tālējoši. Plāni ir būt pasaules ātrākiem braucējiem. Un lai motokros būtu mans darbs. Sēl Dremne, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.